Aleluya, Padre, esto con ustedes. Aleluya. Aleluya. Aleluya, Padre, esto con ustedes. Aleluya. Debes Tavs, mēs pateicamies Tev par šo jauno iesākto gadu. Mēs pateicamies Tev, Tēvs, ka mēs varam sanākt kopā un pielūgt un slavēt Tev un pateikties Tev par visām lietām, būt lieciniekiem, dažādiem notikumiem, priecīgiem notikumiem. Dievs, paldies Tev! Paldies Tev par to, ko Tu dari, kungs, mūsu personīgajās dzīvēs. Un paldies Tev, kungs, ka Tu esi Devis mums spēku, Dievs, arī šajā laikā lūgt un meklēt Tavu vaigu arī par šo gadu. Un Dievs lūdzu, ka Tu turpini dot mums spēku un izturību, cik tas būs nepieciešams, Dievs, lai tiešām meklētu Tavu vaigu, kungs, un būt Tavā tūmā, lai vienmēr mēs varētu dzirdēt Tev, lai mēs vienmēr varētu redzēt, ko Tavs rokas dara, redzēt, Dievs, kur tu eji un ko Tu gribi darīt, Dievs, lai tur, kur Tu esi, arī mēs būtu. Un es tiešām lūdzu no sirds, kungs, ka Tu sveitī, Dievs, savu vārdu, kungs, šajā rītā. Un, kungs, dod man, Dievs, pateikt to, kas man ir jāpasaka šajā vietā. Paldies Tev par katru vienu, kas ir atnācis šeit. Paldies Tev arī par šo meiteni, kas ir atnākusi pirmo reizi. Mēs lūdzam arī Tavu sveitību par viņu, kungs. Stiprin un iedrošin. Dievs, lūdzas par katru vienu, kas ir atnācis šeit, kungs, lai pielūgtu, lai meklētu Tev vaigu, lai piedzīvotu Tevi, kungs. Un, Dievs, es Tu, kas sveitī mūs ar savu brīnišķīgo vārdu. To es Tev lūdzos, Tēvs. Jēzus Kristus vārdā. Āmen. Āmen. Slava Dievam. Ja jums ir Bībeles, atšķiriet kopā ar manīm Lūkas evaņģēliju 14. Nodaļu. Lūkas evaņģēlijas 14. Nodaļa. Atšķirāt visi, ja? Cik daudziem ir bībelītes līdz? Jā. Es personīgi ieteiktu, nu, kā saka, radināt sevi ņemt līdz Dieva vārdu, ja? Jūs manīm nedusmojaties, ja es tā pasaku, bet ir labi, ja cilvēks ņem līdzi Dieva vārdu, ja. Un ka viņš var ieskatīties tur un ka viņš var pārbaldīt arī, paskatīties, vai tā ir, ko cilvēks saka vai nē. Un, nu tā. Tātad 14. Nodaļu mēs lasīsim no 25. Panta. Un virsraksts šeit ir, ko nozīmē būt māceklim. Ko nozīmē būt māceklim. Bet daudz ļaužu gāja viņam līdzi, un apgriezdamies viņš tiem sacīja, ja kāds nāk pie manis un neienīst savu tēvu, māti, sievu un bērnus, brāļus un māsas un pat savu pašu dzīvību, tas nevar būt mans māceklis. Kas nenes savu krustu un neseko man, tas nevar būt mans māceklis. Jo kurš būtu jūsu starpā, kas gribētu celt torni un pa priekš neapsēstos, lai aprēķinātu izdevumus, vai viņam pietiks līdzekļu darba izvešanai, lai vēlāk, kad viņš jau ir licis pamatu un nevar to pabeigt, visi, kas to redz, nesanāktu zoboties par viņu.
sacīdami, šis cilvēks iesāka gan celt, bet nevarēja darbu izvest līdz galam. Vai arī kurš ķēniņš, kas grib iet karot pret otru ķēniņu, pa priekš neapsēdīsies, lai apspriestos, vai viņš ar saviem 10 000 varēs stāties pretīm tam, kas nāk virsū ar 20 000. Un, ja ne, viņš, kamēr tas vēl ir tālu, sūtīs vēznesi, lai lūgtu mieru. Gluži tāpat neviens no jums, kas neatsakās no visa, kas viņam piedara, nevar būt mans māceklis. Sāls gan ir laba lieta, bet kad pat sāls maitājas, ar ko to atkal varēs uzlabot? Tā tad vairs nedar pat ne zemei, ne mēsliem. Tā ārā metama, kam ir ausis dzirdēt tas, lai dzird. Āmen. Ko nozīmē būt patiesam māceklim? Un šeit mēs izlasījām, ja? Tādas trīs vietas, ja? Pirmām kārtām, ja kāds nāk pie manis un neienīs savu tēvu, māti, sievu un bērnus, brāļus un māsu, un pat sava paša dzīvību, tas nevar būt mans māceklis. Tad pirmais, ja, ja mēs kādu turam augstāk par Dievu, ja, tad mēs nevaram būt viņa mācekļi. Tad nākamais, kas nenes savu krustu un nesako man, tas nevarēs būt mans māceklis. Kas nenes savu krustu, ja. Un tad vēl bija, kas neatsakās no visa, kas viņam piedara, nevar būt mans māceklis. Ja. Nu, ļoti spēcīgi, vai ne? Cik daudz no jums jūs domājat, ka jūs esat Jēzus Kristus mācekļi? Viens. Nopietni? 2, 3, 4. 4 cilvēki. Jūs domājat, 5, 6, 7. Visi domā, kad ir, ja? Visi jūs domājat, kad esat Jēzus Kristus mācekļi, ja? Ļoti labi. Vai jūs esat domājuši par to, ko tiešām nozīmē būt māceklēm? Jēzus sakotājiem. Un es gribētu šajā sakarā iet uz Galatiešu vēstuli un izcelt tādas četras lietas. Galatiešu vēstuli. Būtas, jūs tādi kautrīgi esat, es nezinu, ja? Bet jūs tā nekautrējieties, ja? Jūs droši tā. Un Galatiešu vēstulē es gribētu izcelt tādas 4 lietas par to, ko nozīmē būt patiesam Jēzus māceklim. Un īpaši ar to vietu, kur Jēzus saka, ja kas neuzņemās savu krustu un nesako man, tas nevar būt mans māceklis. Vai es atceraties vēl tādu rakstvietu, kur Jēzus teica, ja grauds nekrīt zemē, kā saka, ja grauds nekrīt zemē un ja viņš nemirst, tad viņš nenes augļus. Ja. Un...
Un teiksim, es teiktu tā, ka tāds patiesis Kristus māceklis ir tas, kurš ir nomiris, ja. Kurš ir nomiris priekš sevis, ja. Kurš ir nomiris priekš visām tām sfērām, kurām Jēzus jau pieskārās, ja, kad tam cilvēkam pats svarīgākais dzīvē būs Dievs, ka Dievs būs pirmajā vietā. Un esam dzirdējis arī daudz Dievu vīrus, kuri varbūt sākumā, kas saka, viņi ir cēlušies no diezgan bagātām, turīgām ģimenēm. Tāpat tas pats Mārtiņš Luters, ja, tad nedaudz, nu jau pagājušā gadsimtā ir tāds, varbūt esat dzirdējuši tāds Zunderhins, esat dzirdējuši tāds. Un kaut vai domājot par šiem cilvēkiem, kas saka, ka viņu vecāki ļoti gribēja, kad viņu bērni pārņem viņu uzņēmumu, pārņem viņu biznesu un darbību. Bet šie cilvēki tā bija, kas saka, iekrituši mīlestībā uz Dievu vai tā piedzīvojuši Dievu savā personīgajā dzīvē, kad laikam ejot, kas saka, Dievs kļūst svarīgāks par visu to, kļūst svarīgāks par biznesu un tā tālāk, bet tajā pašā laikā respektējot un cienot un godājot savus vecākus. Un tomēr Dievs pirmajā vietā. Man liekas, pa Zunderhinu bija tā, kad vienkārši tur bija kara stāvoklis attiecībā ar vecākiem, un, kā saka, man liekas, vai tik viņš nebija padzīts no mājām, ārā patriekts un tā, un vai tik viņam tur nebija teikts, kad pienāks diena, kad tu atgriezīsies un prasīs mums un tā tālāk. Bet tā diena arī nekad nepienāca. Bet joprojām viņš savā sirdī, kā saka, godāja savu tēvu un savu māti, bet Dievs bija pirmajā vietā. Un šie cilvēki atdeva visu savu dzīvi, lai kalpotu Kristum, lai darītu Dievu prātu. Viņi varētu teikt, viņi bija nomiruši sev. Un sākot šo gadu, arī šeit Kuldīgā, es gribētu vienkārši jūs atkal un atkal izvērtēt savas dzīves Dievu priekšā, cik lielā mērā mēs esam nomiruši, ja, priekš sevis. Ja. Jo tikai tas grauds, kurš krīt zemē un kurš patiesi miris, tur nav teicis, nu, ka drusciņi varbūt viņu ir skārus, tikai nav. Nē, tur graudam ir jāiekrīt zemē, kā saka, pilnībā, zem zemes. Ja. Un tikai tad, kad viņš ir zemes ietvarā, ka zeme ir ap viņu, un, kā saka, tur tad notiek visi tie procesi. Un tie procesi varbūt tās nav tie patīkamie, iedomājieties zeme, tur viss tumšs, melns, ja, reizēm nezināms, ja, apslēpts, ja, tur ir tārpi un visādi, kā saka, viss kaut kas tur tajā zemē darās. Ja. Tas sākums ir tāds, ja, bet pēc kaut kāda laika tur kaut kas sāk parādīties virs zemes. Ja. Bet tas stāsts ir par to, kamēr grauds nekrīt zemē un nemirst, viņš nenes augus. Ja. Un varbūt tās tev ir jāizvērtē vēlreiz savu dzīvi, jo Bībelē teica, ka evaņģēlijs viņš nes augus visā pasaulē. Un mēs nevarētu teikt tā, ka okay, tajā vietā viņš nes augus, šajā vietā ļoti grūti, šeit ir ļoti daudz dēmonu, šeit ir tāda un tāda apstākļa, man ir grūtāk apstākļa nekā viņiem, tāpēc mums te grūtāk ir. Es nedomāju viss. Bībelē teica, ka evaņģēlijs nes augļus visā pasaulē, Dievs nes augļus visā pasaulē. Dievs, tas pats Dievs, kuru mēs pielūdzam, ir Indijā, viņš ir arī Latvijā. Tas pats Dievs, ko mēs pielūdzam, ir, kā saka, Indonēzijā, šeit vai Korejā vai vienalga. Visās vietās, kur atmode notiek, ja, mēs visi pielūdzam un godājam to pašu Dievu. Un evaņģēlijs nes augas visā pasaulē. Un Dievs garantē to, ja, bet vai augļi ir vai nav, manuprāt, tas nav atkarīgs no Dieva, bet pa lielam tas ir atkarīgs no manis un tevis. Cik lielā mērā mēs esam sapratuši to aicinājumu, sakot Kristumu un ko nozīmē būt patiesam Jēzus Kristus māceklim. Ja?
Un tad vienā vārdā tā sakot, ja man kāds pateiktu, ja paprasītu, ko nozīmē būt patiesam Kristus māceklim, es teiktu to pašu līdzību, ko Jēzus teica, ja grauds nekrīt zemē un ja viņš nenomirst, viņš nenesīs augus. Un ja mēs savus dzīves līdz galam neesam aizlieguši, ja mēs nekad nebūsim patiesi Jēzus Kristus mācekļi. Ja? Un tas nozīmē, ka mēs esam uz diezgan tāda slidena un diezgan bīstama ceļa, un tas nozīmē to, kad ja iet runa par to sāli, tad visticamāk tā sāles arī nebūs kvalitatīva, un visticamāk viņa būs ārā izmetama un ļaudīm saminama. Un ja iet runa par gaismu, tad visticamāk tā gaisma arī nebūs tāda, kādā viņai vajadzētu būt. Tikai tāpēc, ka tu un es, mēs neesam nomiruši. Ja? Nepavēlti arī apustulis Pāvils, viņš saka romiešu vēstulē, viņš saka 6. Nodaļā, lai mēs daram galu visām miesas darbībām gara spēkā, ja? Lai mēs nomirtu. Tu viņš arī runā par ūdens kristību. Ja? Un šajā kontekstā viņš runā, lai mēs daram galu visām miesas darbībām, lai mēs to visu pilnībā iznīcinām. Jūs ziniet, cilvēki, kad viņi lasa veco derību, viņi uztver ļoti asiņaini un bieži vien viņi negrib, kā saka, sākt ar veco derību, jo nesaprot. Bet kad tu lasi veco derību, jau nedaudz tādu, jau tādu skaidrāku prātu, jau saprot apmēram, pa ko iet runa, tad jūs redzēt, cik Dievs ir, nu, ja viņš saka iznīcināt, tad iznīcināt pilnībā, ja? Neko neatstāt, ja? Un reizēm liekas tik, nu kā, un arī mazos bērniņus, jā, pilnībā, šo cilti, ja, amelekieši, vai kas viņi tur, ja, viņus vajag pilnībā iznīcināt, neatstāt nevienu, jo Dievs zina, ja atstās kaut vai vienu, ja, tas būs apmēram atstāt kaut vai drusiņu tādu mazu, nu šīs grēciņš jau vēl, nu, sīkums, nu, bet tas mazais grēciņš, tas mazais bērniņš, vienu dienu viņš pieaugs, viņš, un tas viens mazais, viņš paņems visu tevi. Mums tāds teiciens ir, iedot mazo pirksteņu velnam, un viņš paņems visu tevi, vai ne? Un tāpēc Dievs ir tik svēts, viņš ir tik konkrēts, viņam nav, jūs ziniet, tā pa vidu, ja? Ir baptistiem tā dziesma, Viljams Fetlers, viens no atmodas vīriem Latvijā, viņi dziedāja tā dziesmu draudzē 100% priekš Kristus vien. Viņam bija arī kāda svētra, un viņa arī ir, kā saka, kaut kur ierakstīta grāmatās, arī lasījis, un kur viņš sludina par to, ka 100% priekš Kristus, un tad viņš runā par to 1%, kas daudziem Dieva vīriem pietrūka, un dēļ tās 1%, kas pietrūka, daudzi krita. Ja? Un es tā domāju par sevīm, un es gribētu, ka jūs arī domātu par sevīm, jo es ticu, ka arī šis gads stāv priekšā diezgan tāds izaicinošs un nopietnis. Mums bija brīnišķīgs apsolījums arī no Dieva pravietojums, bet kad tu lasi uzmanīgi to pravietojumu no Džoiman, kas bija un ko mēs lasījām, tad tur ir lietas, ko Dievs apsola, ko viņš vēlās darīt jaunas un ko viņš vēlās darīt tādas, kādas mēs neesam varbūt tās piedzīvojuši, bet tur ir vēl tādas mazas nianses, kas tur ir. Tikai tie, kas gribēs, tikai tie, kas vēlēsies, tikai tie, kas nodosies, tikai tie to varēs piedzīvot. Un man ļoti gribētos, ja, kaut mēs apzinātos to, kaut mēs kāds viens, ka šajā telpā esam apzinātos, ka mēs neesam aicināti vismaz no Dieva puses, ja nākt svētdienās uz dievkalpojumu tikai. Bet no Dieva puses mēs esam aicināti, ja kļūt par viņa mācekļiem, par viņa sekotājiem, vai ne? Un tā ir viena no viņa pavēlēm, ko viņš arī pavēlēja draudzei, ko viņš pavēlēja saviem mācekļiem, ejiet un dariet par mācekļiem visas tautas, ja, tās kristīdam tēvdā un svētā gara vārdā. Tātad tas ir Dieva sirdī, māceklība, tas ir Dieva sirdī, māceklis, tas ir Dieva sirdī, jo tas ir cilvēks, kas ir sevi aizliedzis un kam interesē vienīgi un tikai Dieva viedoklis. Es kādreiz dzirdēju arī kādu sludinātāju, kurš stāstīja atkal par sevīm, ka viņam bija kāda intervija ar kādu žurnālistu. Un tas žurnālists uzdeva dažādas jautājumus, un viņš visu laiku atbildēja, nu, Dievvārds saka to. Un kā žurnālists uzdod jautājumu, tā viņš saka, Dievs saka to. Un tad tam žurnālistam apnika, ka viņš visu laiku to Dievu vārdu visur stūķēja iekšā, un visur tikai atsaucās uz Dievu un Jēzus, un visur Dievs tik Jēzus, ja? Viņš saka, es atvainojos, vai jums pašam arī savs viedoklis ir, ja? Viņš saka, man nav pašam vairāk savu viedokļu, ja? Man nav savu viedokļu, man ir vienīgi un tikai viņa viedoklis, man ir, tā, kā stāv rakstīts Bībelē, tā arī ir, ja? Ja?
Un manuprāt, tieši tā arī vajadzētu būt. Un, ja es lasiet uzmanīgi arī Jāņa 8, tad jūs ievērosiet, tur arī Jēzus saka, ka, ja jūs paliksiet manos vārdos, jūs patiesi būsiet mani mācekļi. Un jūs atzīsiet patiesību, un patiesība jūs darīs brīvus. Ja? Tad patiesi Kristus māceklis ir tas, kurš spiežās klāt pie Dievu, ja? kurš grib, ja Dievs, es gribu tavu prātu darīt, es gribu dzīvot pēc tavu prātu, un es gribu palikt tavos vārdos, es gribu ne tikai palikt, es gribu dzīvot viņos, es gribu pildīt viņus, es gribu darīt, māci mani, kungs, ka mācekļi gāja pie Jēzus un teica, māci mūs lūgt, māci mūs darīt to un to. Un tie, kas paliks viņā, tie patiesi piedzīvos patiesu brīvību un piedzīvos ne tikai to, bet piedzīvos arī Dieva svētības. Tāpēc gribu, lai tu vēlreiz izvērtē tā nopiet priekš sevis arī šajā dienā, vai tu patiesi esi Kristus māceklis. Ja? Tas ir tas, uz ko Dievs tev aicina. Tas ir tas, uz ko Dievs tev aicina, bet katram vienam mums ir jāpārbaud sev, kur mēs šodien esam. Ja? Vai mēs tiešām esam, kā saka, nodevušies. Ja? Un galtiešu vēstuli, ja? Tātad jūs visi esat atšķīruši galtiešu vēstuli. Un šeit tādas četras lietas, ja, par nedaudz par to nāvi, ja. Tātad galtiešu vēstuli otrā nodaļa 20. pants. Un šeit apustulis Pāvils saka tā, līdz ar Kristu esmu krustā sists. Bet nu nedzīvoju es, bet manī dzīvo Kristus. Cik es tagad dzīvoju miesā, es dzīvoju ticībā uz Dieva dēlu, kas mani ir mīlējis un nodevies par mani. Tad līdz ar Kristu es esmu krustā sists, bet nu nedzīvoju es, bet manī dzīvo Kristus. Bet cik es tagad dzīvoju miesā, es dzīvoju ticībā uz Dieva dēlu, kas mani ir mīlējis un nodevies par mani. Un tā pirmā doma šeit ir tāda, ko es gribētu izcelt, kad, ko nozīmē sakot Kristum, ja ko nozīmē nomirt. Tas nozīmē, ka mana dzīve nepieder vairs man, bet Kristum. Ka mana dzīve vairs nepieder man, bet viņa pieder Kristum. Es vairāk nenosaku savu dzīves gājumu, es vairāk nekontrolēju savu dzīvi. Es nenosaku savai dzīvei, kā saka, kur man jābūt. Es neesmu tas, kas nosaku vērtības savā dzīvē, ja? To mēraugli. Es neesmu tas, kas visu to nosaka, kāda man ir jābūt. Es arī neskatos šajā pasaulē, ja, pēc mērauklis kādam vai līdzināties. Ja. Es nepārvaldu vairāk savu dzīvi. Mana dzīve vairāk nepieder man pašam, bet viņa pieder vienīgi un tikai Kristum. Un tas viss sākās ar nomiršanu. Pirmais, viss sākās ar nomiršanu. Ja. Pirmais, es esmu krustā sists. Ja. Es esmu krustā sists. Ja. Es esmu krustā sists, un tas būs Romiešu vēstule 6. Nodaļa 5. Līdz 7. Jo, ja mēs viņam esam kļuvuši līdzīgi nāvē, mēs būsim tādi arī augšām celšanā. Jo mēs saprotam, ka mūsu vecais cilvēks ticis līdzi krustā sists, lai tiktu iznīcināta grēkam pakļautā miesa un lai mēs vairs nekalpotu grēkam. Jo kas nomiris, tas ir taisnots no grēka. Kas ir nomiris, tas ir taisnots no grēka. Jā, tātad nomiršana patiesībā ir ļoti, ļoti svarīgs. Varētu teikt, tas ir viens no svarīgākajiem vispār sākumiem ticīga cilvēka dzīvē. Es runāju ar kādu cilvēku, un es uzdevu viņam jautājumu, vai tu esi pārliecināts par savu glābšanu, un cilvēks nemācēja atbildēt. Un patiesībā tie ir tādi ļoti nopietni jautājumi, un ja es šodien uzdotu tev jautājumu, vai tu esi pārliecināts par savu glābšanu, vai tu esi pārliecināts par savu pestīšanu, vai tu esi bijis pie krusta, vai tu esi redzējis, ko Kristus ir izdarījis priekš tevis, vai tu esi redzējis tur pie krusta, kur ir tavs grēks, kur ir
tavu slāzi, kur ir tas viss, viss tas sliktais, vai tu esi bijis tur, vai tu esi piedzīvojis to, vai, vai Dieva gars tevi ir pārliecinājis par grēku taisnību un tiesu. Tas, manuprāt, tas ir ļoti, ļoti svarīgs sākums. Ja? Tas ir ļoti svarīgs sākums, kad mēs nomirstam, ka mēs nomirstam priekš sevs. Ja? Ka mēs nomirstam visam saviem grēkiem. Ja? Ka mēs, kāds teica tā, ka, ka kapsēta esot patiesa draudze, jo tur esot visi miruši. Un tā tas ir, tu ieeji, tur valda klusums, tur visi beig, tu vari bļaustīties, tu vari lādēt tur, tu vari tur ārdīties un trakot, un tur nebūs neviena skaņa. Un tad, ja arī cilvēks ir miris, tad tu vari darīt vienalga, ko viņa klātbūtnē, kā saka, tas viņu netraucē. Kā es zinu, ka es esmu miris, ja es tev tagad traucēju, tas nozīmē, ka tu vēl neesi miris. Ja pēc dievkalpojuma tev liksies, ka kaut kas nav, tad visticamāk, ka tu neesi miris. Ja? Ja tevi kaitina bērni, ja tevi kaitina vīrs vai sieva vai vienalga, ja? Tad visticamāk, ka tu neesi miris. Ja? Ja? Un, jo tas, kurš ir miris, ja, tur tas nereaģē vairāk uz tām lietām. Ja? Viņš nereaģē. Ja? Un, tas ir ļoti svarīgi, nopietni, tas ir ļoti svarīgi. Tad nākošais ir, cik es tagad dzīvoju. Tas runā par augšām celšanos, kad es esmu augšām cēlies jaunai dzīvei. Ja? Un ja kurš var mūs augšām celt, tas ir vienīgi un tikai Dievs. Ja? Mēs nevaram savā spēkā paši piecelties. Ja? Ja, bet tas ir Dievs, kas var piecelt. Ja? Un tieši tāpat, kā Dievs piecēla Jēzus Kristu no nāves un paaugstināja, tieši tāpatās arī Dievs to dara ar mums, kad mēs nākam pie viņa. Mēs ne tikai nomirstam savai vecai dzīvei, bet Dievs mūs augšām ceļ jaunai dzīvei. Dievs ir otrās iespējas Dievs. Amen. Dievs ir otrās iespējas Dievs. Un viņa spēkā mēs pieceļamies augšā. Turpat tās tālāk piektajā Romiešiem 6, atkal 9. Tur. Nu, jūs apskatīsieties pēc tam mājās. Un trešais, nedzīvoju es, bet manī dzīvo Kristus, un tas norāda uz jaunu dzīvi. Tātad man jānomirst ir, man ir augšām jāceļās, un es sāku dzīvot jaunu dzīvi. Un es sāku dzīvot jaunu dzīvi. Nedzīvoju es, bet manī dzīvo Kristus. Un cik es tagad dzīvoju, es dzīvoju ticībā uz viņu. Tātad tā pirmā galvenā doma ir, ka mana dzīve nepieder vairs man, bet Kristum. Mana dzīve nepiedara pat arī maniem vecākiem, tā piedara Kristum. Mana dzīve nepiedara maniem brāļiem vai māsām, viņa piedara Kristum. Mana dzīve nepiedara sabiedrībai, viņa piedara Kristum, bet bieži vien mēs savu dzīvi uzticam vecākiem, mēs uzticam savu dzīvi brāļiem, māsām, cilvēkiem, kas ir ietekmīgi mums apkārt. Mēs domājam, ka viņi mums parādīs, kā vajag, un bieži vien tā arī notiek. Mums ir draugi, kas saka, kā vajag, vai vajag vīru, vai nevajag vīru, ja? Vai vajag bērns tagad, vai nevajag. Draugi ir pasaka, kā vajag ģērties vai kā nevajag ģērties, kā vajag uzvesties, kā nevajag. Bet tad, kad mēs nākam pie Kristus, mēs savu dzīvi ieliekam pilnīgi viņa rokās, un no tās dienas mēs saprotam, ka mana dzīve pieder viņam. Viss, mana dzīve pieder vienīgi un tikai viņam. Un cik es tagad dzīvošu, es dzīvošu ticībā. Ticībā uz savu kungu, es dzīvošu ticībā, es ticēšu katram viņa vārdam, es paļaušos uz Dievu, jo viņš nekad nepieviļ, un ja Dievs man teiks tā ģērties, ģērbšos tā, ja Dievs teiks, ej tur, es iešu tur, ja Dievs teiks darīt tā, es darīšu tā, un vienalga, ko cilvēki domās, vienalga mana dzīve piedara viņam. Es, kad mācījos nedaudz par dažādām reliģijām, tad viens tur tāds indiešu tur tāds atzars, arī kādā no reliģijai. Tur bija tā ļoti interesanti, kā tas skolotājs, kā viņš uzņēma mācekļus, jeb sekotājs savā reliģijā. Un tad, kad viņš uzņēma, tad tika izziņots, kad varēs iestāties tajā reliģijā, aicināja sekotājus, un tur bija sapulcējušies diezgan daudz cilvēku, kuri vēlējās. Un tad tur viss tās ceremonijas un vēl. Un tad viņš saka, tie, kas tiešām ir gatavi sekot šajai reliģijai, jums ir jāpierāda, ka jūs būtu gatavi atdot savus dzīves par šo
Un kurš šeit ir gatavs atdot savu dzīvi par šo reliģiju, par sekošanu Dievam? Un visi stāvēja un tā, un tad iznāca viens vīrs, un viņš ar to vīru iegāja iekšā kādā telpā. Pēc kāda brīža viņš iznāk ārā ar zobenu, viss tā kasinīs. Viņš saka, kurš nākamais ir gatavs atdot savu dzīvi par Dievu? Un tad bija tāda lielāka pauze, un tad tur vēl kāds izgāja ārā, tad viņi iegāja iekšā, un tad vēl pēc brīža viņš iznāca, un tā vairākas reizes viņš atkārtojās. Un tā tur bija kādi 11 cilvēki, un tad pārējais pulis vienkārši apmūsa un panika, un vispārībā nesaprot, kas notiek. Un vairāk neviens negāja priekšā, un tad pēc kāda brīža, ja kā saka, viņš iegāja iekšā, visi stāvēja tur ārā, un tad iznāca visi tie vīri ārā, ja. Kā saka, viņš viņus nenogalināja, ja. Bet viņi bija iznākuši ārā, jo pārģēpti, ja tur viņam bija tāds speciāli dzeltena tērpi, un mati tur noskūti attiecīgi, un kā saka, un viņš uzskatīja, ka tie ir patiesi mācekļi, jo viņi bija gatavi atdot savus dzīves, ja. Un ja mēs tā pavērojam reliģijas papētam, un papētam arī dažādas ekstrēmas reliģijas, tad mēs redzam, ka ir cilvēki, kas ir gatavi atdot savu dzīvību, un ne jau pa dzīvo mīlošo Dievu, ja? Bet kas ir gatavi atdot savu dzīvību par, es nezinu, par kaut kādu, nu, kaut kādu ideju, ja? Kādu demonisku ideju. Es domāju, cik daudz vairāk mums ticīgiem cilvēkiem vajadzētu, nu, būt gataviem par savu kungu atdot savus dzīves, vai ne tā? Un es ticu, ka mums priekšā stāv arī tāda nopietna laika, kad mums vajadzēs bieži vien izšķirties, ja, kam mēs sakosim. Un tad otra rakstuvieta ir arī tur patās Galatiešu vēstulē, 5. Nodaļā. Un 5. Nodaļā. Un šeit viņš atkal saka, Pāvils, 24. Pantā, bet tie, kas Kristum pieder, ir savu miesu krustā situši līdz ar kaislībām un iekārošanām. Un tā otra doma būtu tāda, ka manu dzīvi nevada miesas iegribas, bet Dieva gars. Ja? Ja, no tā brīža, kad es esmu savu dzīvi uzticējis viņam, man dzīvi pieder vienīgi un tikai viņam, tad manu dzīvi vairāk nevada miesas iegribas, bet manu dzīvi vada Dieva gars. Ja? Manu dzīvi vada Dieva gars. Ja? Un mēs lasam arī turpatās romiešiem 8. Nodaļā, 6. Pantā un par to, ka miesa pati par sevi ir vāja. Un viņa pati par sevi nav spējīga pretoties, ja, dažādām miesas iegribām, ja. Tāpēc ir ļoti svarīgi, ka tu un es, ka mēs esam piepildīti ar Dieva garu. Tas ir ļoti svarīgi, ka Kristus gars ir mūsos, ja, ka mēs lūdzam arī pēc Dieva svētā gara spēka savā dzīvē, jo savā spēkā mēs nespējam uzvarēt visas tās miesas iegribas, ja. Un bieži vien tās miesas iegribas grib ņemt virsroku, ja. Bieži vien miesas iegribas grib ņemt virsroku, un, bet Dieva vārds man saka, ka manu dzīvi nevajadzētu vadīt šī miesas iegribām. Viņš saka, bet ja es staigājiet garā, tad jūs miesas kārību savaldīsiet. Jo miesas tieksmes ir pret garu, bet gara tieksmes ir pret miesu, jo šie divi viens otram stāv pretī, ka jūs nedarāt to, ko gribat. Bet ja gars jūs vada, tad jūs vairs neesat padoti bauslībai. Zinām, ir miesas darbi. Tie ir netiklība, nešķīstība, izlaidība, elku kalpība, buršana, ienaids, strīdi, nenovīdība, dusmas, ķildes, šķelšanās, ķecerība, skaudība, dzeršana, dzīrošana un tamlīdzīgas lietas. Un šeit Pāvils runā par šīm miesas lietām, par šīm miesas iegribām. Un patiesībā nevajadzētu būt tā, ka kāda no šīm lietām vadītu mūsu dzīvi. Nevajadzētu būt tā, ka mūsu dzīvi vada netiklība, netiklas domas, ja? Ja, ka mūsu dzīvi vada nešķīstība vai izlaidība,
vai jauku kalpība, vai buršanās, vai ienaids, vai strīdi, nenovīdība un tā tālāk un tā tālāk. Bet mūsu dzīvi vajadzētu vadīt Dieva garam. Un šeit arī apustulis Pāvils paskaidro, kādi ir tie gara augļi savukārt. Un tur viņš saka, gara auglis ir mīlestība, prieks, miers, pacietība, laipnība, labprātība, uzticamība, lēmprātība un atturība. Un pret tādām lietām nav bauslības. Halleluja! Būt vadītam no Dieva gara. Un arī romiešu vēstulē mājās jūs varat paskatīties, ja, ka miesas, kāda ir miesas tieksmes un kādas tieksmes ir garam. Kristus garam mūsos. Ja. Es uzdodu šodien jautājumu, kas vada šodien tavu dzīvi? Ja? Ja, vai tavu dzīvi vada kādas iegribas, vai tavu dzīvi vada Dieva svētais gars? Ja, ja tavu dzīvi vada Dieva svētais gars, tad vajadzētu būt tā, ka tavu dzīvi vada mīlestība. Ja? Jau pirmām kārtām, ja, ka mīlestība ir visu pamatu pamatā. Ja? Kad visam apakšā ir mīlestība, ka motivācija jebkam ir mīlestība. Kaut vai pagatavot savai sievai kafiju, motivācija ir mīlestība, izdarīt labus darbus, mīlestība apakšā. Tur nav sautīgi kaut kādu, lai mani pacelt vai paaugstināt vai pie zelta plāksnes pielikt. Ja? Mani vada mīlestība. Ja? Tas, kā es rēģēju uz cilvēkiem, tur ir mīlestība. Ja es ar kādu cilvēku runāju, tad es runāju mīlestībā. Ja es lūdzu par kādu cilvēku, es lūdzu ne tāpēc, ka vajag, bet es lūdzu mīlestībā. Jūs saprotiet, ja? Tad, kad Dieva gars mūs vada, tas ir pavisam savādāk. Un man vēlēšanās un man lūkšana ir arī par sevi un par mums un arī par draudzi, lai tiešām Dieva gars ir tas, kas mūs vada. Lai Kristus gars būtu tas, kas mūs vada. Ka mēs tiešām, ka mēs būtu miruši priekš sevīm. Ka mēs savus dzīves varētu pilnībā uzticēt Dievam, nodot sev pilnībā Dievam, kas saka, darīt galu visām miesas darbībām, lūdzot svēto garu, lai viņš nāk mums palīgā, lai viņš dod mums spēku nocirst visu to, kas traucē, kas skavē man lūgties, kas skavē man lasīt Dievu vārdu, kas skavē man apmeklēt brāļus un māsas, kas skavē man iestāties vienam par otru, kas skavē man būt pacietīgam, izturīgam, lēmprātīgam, ja? Kas var nākt pie Dieva, kas var nākt pie savu kungu, savu meistaru un teikt, Dievs, palīdz man. Esmu atsaucies tev, tu esi tik lielu darbu izdarījis pie manis. Ja tu esi augšām cēlis, es varu droši teikt, ka es esmu Dieva bērns, bet Dievs, es jūtu, ka mani saista vēl tik daudz pasaules lietas. Dievs, tu nevarētu nākt un palīdz man. Un jūs ziniet, Dieva gars nāk un viņš palīdz, jo patiesībā neviens jau mūs neaicina pašiem rakņāties pa sūdiem, bet mēs aicinām svēto garu, lai viņš ir tas, kas uzrāda mums, kas ir tie šķēršļi, kas ir tie miesas darbi vēl mūsos, kas kavē, kas saka, izpausties Dieva garam mūsu dzīvē, izpausties šiem augļiem mūsu dzīvē. Tikai tas grauds, kurš ir miris, tas nes šos augļus. Ja? Un Dievs ir apsolījis, ka evaņģēlijs nes augļus visā pasaulē. Ja? Tātad tas nav atkarīgs no laika apstākļiem, no vietas, kuras tu dzīvo, no ģimenes. Man ir ļoti sarežģīta ģimene, jūs man neviens nesaprotiet. Mums ir ļoti grūta draudz, mums ir ļoti grūta pilsēta. Ja tu zināt, kādi šeit ir burvi un demoni, Bībelē teica, evaņģēlijs nes augus visā pasaulē. Tur nav teicis nekas par demoniem, nekas tur ne... Augus nes visur. Tas ir atkarīgs no tevis un man. Tas ir atkarīgs no tā, kāda temperatūra valda draudzē. Vai draudzi mirusi sev un dzīvo Dievam vai ne? Vai viņi turpina dzīvot sev? Atcerieties vecajā derībā tur Jesajā vai kurā, kur Jesaja, tas pravietis saka, ka nāks laiks, kad sievas gribēs sev vīrus, un tad viņas tur teiks, ja, kad ļauj mums saukties tavā vārdā, bet mēs būsim sev noteicēji. Ja. Nu, apmēram tā, nu, Dievs ļauj mums saukties par kristiešiem, ļauj mums saukties par Dieva bērniem, ļauj mums saukties tur par mācītājiem, kalpotājiem un tā tālāk, bet mēs gribam dzīvot tā, kā mēs gribam, tā, kā mums ir ērti. Brāļu un māsas, es to attiecinu arī uz sevi, mums tā nesanāks. Mums tā nesanāks. Tas nav iespējams.
Un paldies Dievam, ka Dieva vārds ir tik skaidrs, ja, un tik dzidrs, kad tur ir skaidri novilktas līnijas. Ja es ļoti skaidrs saku, ja vecāki vai visi tu radinieki, visi tā, ja tas viss ir svarīgāks par mani, tu vari jau šodien apstāties un kā saka, ej un kā saka, sako viņiem. Ja tu nevari paņemt šodien krustu, ja, tu arī var apstāties un beigt visu to, ja. Un tas ir pats kungs, kas to saka. Viņš saka, ja tu nevari paņemt šo krustu un sakot man, tu neesi derīgs. Tu neesi derīgs, ja? Un ja mēs domājam tā par augļiem, kungs, es gribu būt auglīgs, es gribu nest augļus, ja, savās attiecībās ar Dievu, es gribu nest augļus savā garīgā izaugs, mēs gribu pieaugt, ja? Bet tur Timotei vēstulē Pāvils saka, nāks dienas, ja, ka cilvēki gribēs, viņi mācīsies, bet tā arī viņi nekad nenonāks pie tām atziņām. Kāpēc? Tāpēc, kad dalīta sirds. No vienas puses es gribu saukties par Dievu bērnu, bet no otras puses es neesu pilnībā sev aizliedzis, es neesu pilnībā sev nodevs. Es neesu līdz galam sapratis tur vēstuli romiešiem no 6, 7, 8, visu tās nodeļas. Es neesmu līdz galam sapratis to 12. Nodaļu, kur Pāvils saka, tad nu nododiet sev pilnībā Dievam uz altāru. Esiet tas upurs, lai tiešām Dieva uguns tur krīt, lai kaut kas notiek. Paskatieties, miļie brāļi, mās Dievu vārdā, paskatieties grāmatas vēsturē, autobiogrāfijas, kur mēs lasam par Dievu vīriem. Tie cilvēki maksāja cenu, viņi atdeva visu savu dzīvi uz altāru, viņi atdeva tur Dievam, un teica, Dievs, dari kaut ko ar manu dzīvi. Un šeit Pāvils ļoti skaidri vairākās vietās, viņš saka, vispirms jau viņš saka, mana dzīve nepiedara vairāk man. Es neesmu saimnieks par savu dzīvi. Par manu dzīvi saimnieks ir Dievs. Vai Jēzus Kristus ir saimnieks par tavu dzīvi? Vai Jēzus Kristus ir tikai tavs kungs? Vai viņš ir tikai ķēniņš, pestītājs, glābējs, vai viņš arī ir tavs kungs? Ja? Vai tiešām viņš ir tavs kungs? Vai tiešām tu viņu sauc par savu kungu? Ja? Esat mums droši vien to ir grūti saprast, jo mēs neesam bijuši kalpi, ja? Mēs nezinām, kā tas ir. Vecajā derībā mēs lasam, tur bija kalpi. Un tad tur bija tā, arī pie tiem ebrejiem, pie Dieva tautas, un ja tas kalps gribēja palikt pie savu kunga, tad viņam vajadzēja izcirst, ja, vai pienaglot, ja, pie uztaisīt caurumu, ja, vai... Šodien daudz jauniešu staigā ar riņķiem ausī, ja? Kādreiz tas būtu, nu, tu esi vergs kādam, ja? Kas saka, paņemtais riņķi un pie saimnieka, ja? Tāpēc, ka tā ir vāja vieta, ja? Šodien tas ir kruta, bet mēs neizprotam daudzas nozīmes, ja? Un Pāvils ļoti skaidri, viņš pasvītro, ka mana dzīve nepiedara vairāk man. Tad viņš saka tālāk, ka manu dzīvi nevada vairāk manas iegribas. Es neesmu padots vairāk miesas iegribām. Viņš ļoti skaidri izceļ šeit visas tās miesas iegribas. Ja? Un mēs varam lasīt šeit uzmanīgi un paskatīties un uzdot sev jautājumu, vai kādas no šīm miesas iegribām gadījumā nevada manu dzīvi. Un, bet lai saprastu līdz galam, kur tie mācītāji atrodas, kur vispārībā Ugandas cilvēki atrodas, mēs apmeklējām kādu konferenci, kas bija vienu nedēļu pirms tam. Un to nedēļu vai cik tās dienas mēs braucām uz to konferenci, kurā runāja, uzstājās Ugandas un Kampalas tur tie mācītāji. Un tad, kad mēs nonācām tajā vietā, īpašu tādu, nu, tādu svētību atstāja uz manas sirds tāds Džons Mirinda, nezinu, izdzirdēts vai nav, bet viņš ir viens no tiem vīriem, kas piedzīvoja visus tos kara laikus, kas Ugandā tur bija. Tie bija smagi laiki arī priekš draudzes, ka cilvēks vienkārši slaktēja tur. Ja jūs kaut ko ziniet par to vēsturi, tur bija tāds ģenerālis, neatceros viņam vārdu, bet viņš pateica saviem karavīriem tā, jūsu alga ir jūsu ierocis, jūs ziniet, ko darīt. Jā. Tātad jums neviens neko nemaksās. Jā. Tātad jums ir ierocis, jums ir galvas pleciem. Jā. Un jūs ziniet, kā pelnīt. Jā. Nu, tāda bija viņa arī armija. Viņš bija traks ģenerāls. Viņš varēja aiziet uz morgu un apēst cilvēku sirdi. Viņš bija apsēsts, jā, cik vien cilvēks var būt apsēsts, jā, leģioniem. Un tā visa armija arī bija apsēsta. Viņa gāja un slaktēja visās vietās un draudze tajā laikā lūdza nemitīgi Dievu. Un daudz, ko mēs tur dzirdējām, un kā Dievs atbildēja uz viņu lūkšanām, un tagad vairāk tur nav karš, jā, tie visi...
tie rebeļi visi tur pārvācās uz Kongo, Kongo valstī, tur vēl tāda nemiera, bet ko es gribu pateikt, ka šis vīrs, viņš runāja par situāciju kādai draudzē, un kā jūs domājat, no kuras nodaļas viņš runāja? Viņš runāja no Galatiešiem 5. Nodaļas, viņš runāja par visiem miesas darbiem, kas valda draudzē. Un tā, kad mēs tur sēdējām un klausījāmies, ja, tad mēs sapratām, ka patiesībā nekur jau tālu mēs neesam viens no otra, vai tu esi šeit, vai tu esi Ugandā, vai kur, ka tie paši miesas darbi arī ir draudzēs Ugandā. Un tad mēs sapratām, jā, nu, kad mums ir, ar ko mums ir darīšana Ugandā un par ko mums ir jārunā. Tā kā mums var likties, ka ar mums visi kārtībā, bet nepavēlti apustulis Pāvils šeit, runā par to, cik svarīgi ir būt piepildītam ar garu, cik svarīgi ir staigāt Kristus garā, jo vienīgi un tikai viņa garā es varēšu savaldīt visas miesas iegribas. Ja? Vienīgi un tikai. Vienīgi un tikai Kristus garā, ja, es varēšu savaldīt. Ja? Ne savā spēkā, ne savā gudrībā, ne tāpēc, kas es esmu, vai cik daudz man sievas vai bērni, vai cik es atzīts esmu pilsētā un tā tālāk, ne no tā, tas būs atkarīgs. Tas būs atkarīgs no tā, cik dziļās un personīgās attiecībās tu patiesībā esi ar Kristu. Jā. Cik daudz Dieva gara ir mūsos šodien, brāļu mās, cik daudz mēs ļaujam Kristum ienākt mūsos. Es ticu ar visu savu sirdi, lūdzu nepārprotēt, es ticu, Dievs grib darīt arī šajā gadā brīnišķīgas lietas. Un jaunas lietas, un, bet, kad tu lasi uzmanīgi to pravietojumu, es saprotu, ka tas nav tā, ka Dievs vienkārši izlēja, ja? Vienkārši izlēja, ja? Nē, tu rakstīts tie, kas tiešām gribēs, ja? Palasiet uzmanīgi to pravietojumu, tie, kas gribēs, tur ir kādi nosacījumi, un tas izklausās ļoti dievišķi, tāpēc, kad, ja jūs lasiet svētos rakstus, jūs ievērosiet, ka pirms apsolījumiem vienmēr ir kaut kādi nosacījumi. Ja? Kad nekas nav vienkārši tāpat Dievs apsola un viss. Dievs saka, ja tu staigās manas ceļus, ja tu paklausīs manam vārdam, visas šīs svētības tevi pavadīs. Bet ja tu nepaklausīs manam vārdam, tad visa šie lāsti tevi pavadīs. Ja? Tu vari iet vienalga pie kā un vienalga kādu konferenci apmeklēt. Tev ir vispirms jātiek galā ar savām attiecībām ar Dievu. Ja tu salīdzinies ar Dievu, tad tiešām tu vari iet un tu piedzīvos Dievu svētību. Tātad Pāvils ļoti skaidrs šeit pasvītro, kad kam vajadzētu vadīt mūsu dzīvi. Mūsu dzīvi vajadzētu vadīt vienīgi un tikai Dieva garam, patiesības garam, kas ir mūsos. Jā. Vēlreiz tev uzdod jautājumu, kas šodien vada tavu dzīvi, vai tavu dzīvi vada Dieva gars, mīlestība, prieks, miers, laipnība, pacietība, vai tevi vada vat, visu šīs lietas, ko mēs te lasījām, jā? Paviršība, nolaidība, netiklība, ja, un tā tālāk, ja, ļaunums kaut kāds, ja, dusmas, ķildas, šķelšanās, viņš jau saka, viņš jau nebeidz to, viņš saka, un tam līdzīgas lietas, ja. Brāļu māsas, ja. Vai šodien mūs vada Kristus mīlestība draudzē, vai tiešām mēs varētu teikt, ka jā, ka Kristus mīlestība vienkārši līst pāri, vai tomēr mēs teiktu, nu tā. Svētie raksti saka, ka patiesas māceklis, ja patiesas sakotājs, viņš ir Dieva gara vadīts, viņš staigā mīlestībā. Trešā lieta un ceturtā ir tādas ļoti līdzīgas, un tas ir sestajā nodaļā 14. Pantā. Tātad pirmais ir, mana dzīve nepiedara man, bet Kristum, otrs ir, manu dzīvi vada Dieva gars un ne miesas darbi, un trešā un ceturtā ir diezgan līdzīgi. Un 14. Pantu izlasīsim un atkal šeit Pāvils pasvītro. Bet es no savas puses negribu lielīties, kā tikai ar mūsu kunga Jēzus Kristus krustu, ar ko man pasaule ir krustā sista un es pasaulē. Un atkal viņš runā par krustu. Ja? Un tā vien liekas, ka apustumam Pāvilam ir ļoti skaidrs, ko nozīmē priekš viņa ņemt šo krustu un nest. Ja? Brāļi, mēs nepaņemsim to pa vieglu. Krusts nozīmēs ļoti daudz, ko īpaši dzīves beigās. Tas nozīmēs ļoti, ļoti daudz. Ja? Ir tāds stāsts, vai nekur visi nes krustus, un tur kādam liekas tas krusts pa grūtu, un viņš visu laiku griež nos, un tad, kad viņi pienāk pie kraujas, un tagad ir jāpārceļās, lai būtu kopā ar Dievu mūžībā, un šis cilvēks nevar pārcelties. Jo izrādās, ka krusts par īsu savā dzīves laikā viņš daudz ko vienkārši grieza nost. Un ticiet vai nē, bet es domāju, ka arī mēs daudz ko griežam nos, brāļu māsas, mēs no daudz kā atkāpjamies un
padaram patiesībā šo sekošanu Kristum tādu diezgan tādu vieglu, lēticīgu. Un, ziniet, pat pasaulē, man liekas, paliek jau neinteresanti. Ja? Bet, manuprāt, vajadzētu būt tā, ka sekot Kristum, tas ir wow, tas ir kaut kas. Ja? Tas ir priekš īstiem vīriem un priekš īstām sievām. Ja? Ka tas ir kaut kas daudz ekstrēmākā, vienkārši doties kaut kur, es nezinu, uz Indonēzijas kaut kādiem tur mežiem vēl. Sekot Kristum, tā ir liela privileģija patiesībā. Tad trešā un ceturtā lieta. Manu dzīvi nevada un neietekmē pasaule. Ja? Tad manu dzīvi nevada un neietekmē pasaule. Un kas ir pasaule? Kas ir pasaule? Kas tur rakstīts ir 1. Jāņa vēstulē 2.16 izlasīsim. 1. Jāņa 2.16. Bet no 15. Mēs varam. Nemīliet pasaulēc to, kas ir pasaulē. Ja kāds mīl pasauli, tad viņā nav tēva mīlestības. Jo viss, kas ir pasaulē, miesas kārība, acu kārība un dzīves lepnība. Tas nav no tēva, bet ir no pasaules. Pasauli iznīkst un viņas kārība, bet kas dara Dievu prātu, paliek mūžīgi. Amen. Vai tu mīli pasauli? Kā tev ir ar visām tām trijām lietām, ja? Kā ir ar to acu kārību, miesas kārību un dzīves lepnību? Tās trīs lietas. Tu vari teikt vienalga ko, bet tās lietas, kas gāž cilvēku uz zemē. Tās lietas, kas gāž tādas cilvēks, par kuriem tev liekas, kā viņš varēja vispār nokrist? Viņš bija tik tuvu Dievam. Ziniet, Dievs tikai zina, cik tuvu mēs katrs viens esam, ja? Tas ārējais nav, tas rādītājs, ja. Dievs viens zina, ja. Arī pasaulē ir oratori, arī pasaulē ir harizmātiskas personības. Brāļi mās, tikai Dievs viens zina, cik kurš ir tūvu Dievu. Es kādreiz dzirdēju arī kādu liecību, kāda māsa bija kādā konferencē, kur uzstājās kāds profesors, kurš stāstīja, kā viņam ir bijis dzīvē, viņš vienmēr ir bijis pareizs, un viņam vienmēr viss ir, kā saka, viņam vienmēr ir bijuši atbildes uz visiem jautājumiem, un pamazām tie cilvēki ir atstājuši viņu, jo ir neinteresanti tāds cilvēks būt kopā, kuram ir vienmēr atbildes uz visu. Un viņš palika viens, un viņš to ļoti pārdzīvoja, un tas bija tāds tūkstnešs laiks priekš viņa. Un tad tur bija kāds sētnieks, tur bija vēl kāds avīžu kios, kā tur strādāja kā tanta, varbūt vēl kāds neatceros tur. Un tie bija tie cilvēki, ja, kas bija tiešām ļoti tuvu Dievam. Un kas kalpoja šim, varētu teikt, šim teoloģijas profesoram, ja, lai atgrieztu viņu apakaļ pie Kristus. Brāļu mās, tu vari būt profesors, tu vari būt teoloģijas profesors, un tu vari būt, es nezinu, sētnieks, varbūt tās autā ostā. Zini, tikai Dievs vien zina, kurš tuvāk Dievam. Ja, tikai Dievs vien zina, kurš ir tuvāk Dievam, ja, un Dievam ir citi kritēriji nekā mums. Un tāpēc, nu tā... Ja tātad pirmais tas ļoti svarīgs ir, kad manu dzīvi nevada un neietekmē pasauli. Ja? Un mums ir jābūt patiesībā ļoti nomodā, mums ir jāsargā savu sirdi no pasaules. Ja, ja Salamana pamācībās 4.23 ir teicis pāri visam, kas jāsargā, sargi savu sirdi, ja? Jo no turienes rosās dzīvība. Redziet, ja Dievs grib vadīt mūsu dzīvi, Dieva gars vēlās vadīt mūsu dzīvi, bet mēs bieži vien mēs varam apslāpēt Dieva gara darbību mūsos, mūsu dzīvē kalpošanā caur to, ka mēs vienkārši iekrītam kaut kādās pasaules lietās. Kaut kur esam neuzmanīgi bijuši, ja, un mēs varam iekrist tajās pasaules lietās. Ja. Mums apkārt ir cilvēki, kas ir Dieva gara vadīti, un tu brīnies, ja, kāpēc viņi krīt. Ja. Bet mums nav jābrīnās par to, ka krīt. Ja. Dieva vārds saka, ka saka, esi nomodā tu pats. Ja. Ja, esi nomodā, ja. Un tad, kad es šeit sludinu, es arī vispirms, kungs, es gribu būt pats nomodā par sevi.
Tā kā ļoti svarīgi, ka mēs sargājam savu sirdis. Ja? Nebūsim kā Anania un Safīra. Viņi bija brīnišķīgi Dieva bērni. Visticamāk, ļoti brīnišķīgi Dieva bērni. Un Dievs viņus bija sveitījis. Viņiem bija tiešām arī rocība. Viņi bija diezgan turīgi cilvēki, cik var saprast. Ja? Viņi varētu teikt, bija viena no tiem cilvēkiem, kas arī varēja pienest tādu ļoti lielu pienesumu. Viņiem bija īpašumi, viņi pārdeva. Bet tad vēlns iezagās, vienkārši ot iezagās, ja? Jo ņemsim vērā, ka tas ir atmodas laiks, ja, kad cilvēki simtiem tūkstošiem atgriežās, tur Dieva gars izlējās, tur notiek zīmes un brīnumi, draudzes pieauga gara spēkā un tajā pašā laikā, tur, kur ir svētā gara darbība, ja, tur arī ienaidnieks nesnauš. Un šis vīrs un sieva, viņi ienāk doma, vienkārši ienāk doma, paturēsim, paturēsim šo naudu, nepateiksim visu, ja. Nezinu, kā tas viss tur notika, bet viņi paturēja to, ja? Lai, visticamāk, tas viss izskatījās tā, it kā, kad, ka viņi to atdod visu un tā. Un tad Svētais Gars pamudināja Pēteri iet pie viņiem un runāt ar viņiem un uzdot jautājumu, vai tas ir viss, ko jūs esat, Un tad viņi teica, jā, viss, un tad viņš saka, kāpēc jūs esat melojuši Svētajiem Garam? Kāpēc jūs esat ļāvuši vēlnam ienākt jūsu sirdī? Un tas ir apbrīnojami. Dieva vārds saka, ka pāri visam, kas jāsargā, sargi savu sirdi. Ja? Pāvils saka, neābēdiniet Dievu svēto garu. Kādā veidā? Neāprēbinieties ar saldu vīnu. Un korintiešu vēstulē, kad mēs lasam, tur Pāvils iesāk jūs svētie mīļotie un tā tālāk, bet vēlāk viņš raksta visas tās problēmas. Ja? Un tad, kad viņi sanāk uz svēto vakarēdienu, tad viņi ritīgi ēd un dzer. Nepavēlt arī apustulis Pāvils un saka, brāļi, māsi, neāprēbināsimies ar šo vīnu, no kā ceļās izlaidīga dzīve. Ja? Pasauli ir tā, kas padara mūs izlaidīgus un niķīgus un kašķīgus un tā tālāk. Un tādus, kas saceļās. Un pasaules gars nav labs gars, draudze. Amen. Bet Dieva gars ir labs. Ja? Ja pasaules gars ir tāda vārna, ja, kā tāds, kā saka, hērglis, ja, kas meklē maitas, ja, bet Dieva gars ir kā balodis, ja, kurš ir maigs un mierīgs, ja, kurš neuzbāžās, kurš nekritizē, kurš neievaino un tā tālāk, tā tālāk. Brāļi mās, sargāsim savu sirdis. Kristus mūs ir aicinājis būt par mācekļiem, lai mūsu dzīve nepiedara mūsu pašiem, lai mēs būtu vadīti svētā gara piepildīti un lai mēs neābēdinātu Dievu svēto garu kaut kur un kaut kādos gadījumos, ja. Un būs tādas situācijas arī jūsu dzīvē, arī izvijot pa šīm durvīm, ja? Varbūt nākošu nedēļu, varbūt pēc divām nedēļām, ja, ka pasauli uzbāzīsies. Svētceļnieku gaits, ja jūs esat lasījuši, ja, kad tur aprakstīts, ka ticīgais cilvēks gāja cauri tam pasaules tirgumu, un vēlns bija tā tirga īpašnieks. Esat lasījuši svētceļnieku gaits, ne? Ziniet, tā ir vienreizēja atklāsme, ja? Lūk, un viņš tur iet cauri, visi tirgus ir sacēlies, ka kristietis tagad iet cauri. Un visi dara visu iespējamo, lai šo kristieti apturētu, lai viņš paliktu šeit, lai viņš sapirtos, lai viņš iegādātos un tā tālāk. Bet kristietis tagad tāds gāja cauri. Un par to viņas arī paņēma cietu, un es neatceros to otru īpašību, kas tur ticīgam bija, bet viņas gribēja nogalināt. Bet, Dievs izglāba un izved viņas cauri. Pasauli uzmaucās ar savām kārībām. Ja. Cik daudz Dievu kalpi nav krituši daļ naudām un daļ slavām, daļ sievietēm un vēl, tas viss ir nopiet. Tas vienkārši tā notiek. Mēs jau varam par to nerunāt, bet tā ir. Un tāpēc apustulis Pāvils ļoti skaidri par to šeit runā, ko nozīmē krusts, ja, ko nozīmē būt patiesam māceklim un sekot viņam. Un beidzamais, kas arī ļoti līdzīgs, turpat tā 14. Pantā ir, no vienas puses jūs atdzirdējat, lai pasaule neuzmācās tev, sargā savu sirdi no pasaules, kas tev uzmācās, bet tas otrs ir, neskrien tu pakaļ pasaulē. Ja? Ja? No vienas puses sargā, lai pasaule neienāk tevi, bet no otras puses arī sargies, ka tu neskrien pakaļ pasaulē. Ja? Ja? Nemīlie to, kas ir pasaulē, ja? Un neskaties arī atpakaļ, ja? Un neskaties arī atpakaļ, ja? Vienā lūkšanā arī man likās tāds vārds nāk, es nezinu, vai tas bija priekš kāds cilvēks vai priekš draudzes, ja? Bet man pilnīgi tāds vārds bija, kad, ja tureiz esi roku līcis uz arkla, es tev gribu iedrošināt šodien, neskaties atpakaļ.
Neskaties atpakaļ. Ja. Neesi kā Lata sieva, ja, kas tā mīl to Sodomu un Gomoru, ka nespēja no viņa šķirties. Atsakies no tā. Atsakies no tā grēka, ka šodien ir tavā dzīvē. Dievs ir daudz labāks par tavu grēku. Amen, draudze. Dievs ir daudz labāks un Dievam ir daudz brīnišķīgākas baudas priekš tevis nekā grēks, kurš piedāvā tev. Grēka baudas ir īslaicīgs, bet pēc tam ir nāve, pazušana, ciešanas, vainas apziņa. Tās ir garīgas lomkas, ja, ar kurām tu staigā dienu dienā un tu ienāc draudzē, jūties šausmīgi un vainīgs. Un tev pasaka, palūdz Dievu, nē, šodien nejūtos. Patiesībā tur grēks ir apslēpts un tu nezin, kā ar viņu tik galā. Dievs ir daudz labāks par visu to. Amen. Un Dievs saka savai draudzei, viņš saka saviem bērniem, neskrieniet tam pakaļ, neesiet, neskrieniet tam pakaļ. Patiesi Jēzus Kristus māceklis, viņš iet pakaļ Kristum. Ja Kristus iet tajā virzienā, Dieva bērns iet tajā virzienā. Amen. Un Jēzus teica tēvam, tēvs, es lūdzu, lai tur, kur es esmu, lai arī viņi ir kopā ar mani. Ziniet, tā arī ir mana lūkšana. Ja? Dievs, es gribu būt tur, kur tu esi. Es gribu sakot tev. Es gribu iet tavos ceļos. Un pat, ja tu aiziesi tā un visi ies tā, mums vajadzēs izšķirties. Vai sagot Kristum vai lielākam vairumam. Ja? Es neatceros, vai es teicu to vai ne, bet kādi jaunieši viņi evanģelizēja apmēram gada garumā. Rezultāti nebija daudz, viņi nesaprata, kāpēc viņi aizgāja pie mācītāja, pastāstīja. Un mācītājs viņiem deva tādu padomu, viņš teica, varbūt tās jūs sāciet lūgt tā, Dievs parāda, kur tu šodien esi. Un jaunieši paņēma to padomu un viņi sāka lūgt, Dievs parāda mums, kur tu esi. Un tur, kur tu esi, arī mēs gribam būt. Nevis vienkārši iet un darīt, bet mēs gribam būt tur un darboties tur, kur tu esi. Un viņa sāka lūgt un pēkšņi viņa sajūta tādu pamudinājumu no Dieva gara, ka tur, kur kungs ir, tur, kur viņš ir, ir skolās un nu, tur, kur viņa mācās. Un tad viņa visu to evanģelizāciju, ja, kas bija pagriezta pavisam citā virzienā, viņa pagrieza pret skolu, pret, nu, un pēkšņi dažos mēnešos bija fantastiski rezultāti. Ja. Vai tie rezultāti bija tāpēc, ka viņam bija forša programma? Nē. Rezultāti bija tāpēc, kad viņi, kā mācekļi, viņi paklausīja un aizgāja uz turien, tur, kur pats kungs darbojās šodien. Es nedomāju, ka Dievs skraida visiem pakaļ. Ja kam ir jāskrien pakaļ, tad visticamāk laikam mums vajadzētu. Ja Dievs ir tik svarīgs, tad laikam mums vajadzētu viņam iet pakaļ. Kā jūs domājat? Vai Dievam jāskrien man pakaļ ir? Viņš ir labais gans, viņš atstāja 99, viņš ietmeklē to pazudušo, protams. Bet tas, ko es gribu izcelt šodien, ko es gribētu uzsvērt, es gribētu, lai mēs tiešām saprastu kāds priekš sevis, ko nozīmē būt Kristus māceklim, ko tas patiesībā nozīmē priekš manis. Es varu uzdot šodien sev jautājumu, kā Dieva mājas draudzes locekas sev, vai es esmu, kas es esmu, vai es nāku uz dievkalpojumiem, vai es vienkārši esmu ticīgs cilvēks priekš sevis, kurš viss aizstās ar mani, vai tomēr esmu kaut kas vairāk, vai es esmu tomēr māceklis, ja? Ja, kurš apzinās, ka viņa dzīve nepieder viņam pašam, bet Kristum, kurš apzinās, ja, cik svarīga ir Dieva gara vadība viņa dzīvē, un kurš apzinās arī to, cik svarīgi ir sargāt savu sirdi, lai pasauli neienāk sirdī un lai es neskriet pasaulē. Tas ir ļoti svarīgi, manuprāt, arī šim gadam. Es gribu rītīgi tevi iedrošināt. Ja? Ka mēs tā pietvertos Dievam, un tas, kā mēs varam pietverties Dievam, šajā gadā es gribētu vienkārši jūs ļoti iedrošināt, ļoti gribētu iedrošināt, un es ticu, ka tas bija vārds no tā kunga, ka tas, kas mums palīdzēs iziet cauri ne tikai šim gadam, bet vispārībā uz priekšu, ir trīs tādas galvenās lietas. Un esmu pārliecināts par to, man ir miers par to, tas ir vārds, lūkšana un gavēšana. Ja? Tās tādas trīs, manuprāt, ļoti svarīgas lietas, kas ir ļoti svarīgas manā personīgajā dzīvē. Tas ir Dieva vārds, tā ir lūkšana un tā ir gavēšana. Ja? Ja. Tas, manuprāt, ir ļoti svarīgi, lai mēs būtu sadraudzībā ar to kungu un dzirdēt viņu un,
un būt vadītiem no svētā gara šajā dzīvē, vai ne? Jo mēs gribam, lai Dieva gars darbojās. Ja? Es gribu, lai Dieva gars vada manu dzīvi. Es gribu redzēt, ko Dievs dara. Es gribu, kad mēs sanākam kopā sapulcēs dievkalpojumos vai mājas grupās, ka tur Dieva gars darbojās, ka viņam patīkam tur būt, ja? ka tur visi mācekļi, kas seko Kristumu un kas mīl viens otru, kas tur viens otru rokas, kas palīdz, kas iedrošina, kas stiprina, draudzi, kas stāv par Dievu, kas stāv par evaņģēliju, kas stāv viens par otru, kas stāv jaunie par veciem, vecie par jauniem, nezinu, visi par ģimenēm. Vai, jūs saprotat, ko es domāju, ka tie cilvēki, kas ir nodevušies patiesu Kristumu. Ja? Lūksim Dievu par to. Ja tu piekrītam, ja tas atsaucās tavā sirdī, tad mēs varam lūgt kopā Dievu, lai Dievs ir tas, kas tiešām dod mums saprast to, satver to priekš sevis un būt par viņa mācekli, par viņa sekotāji. Amen. Bet mācekļi nav tikai jaunatnē ar misiju. Mācekļi ir arī draudzēs. Amen. Jūs piekrītiet tam? Jā. Nu jā. Paldies tev, kungs, Jēzu. Jā. Lai būtu par Jēzus mācekli, tev nav jānāsā kaut kādas īpašas drēbes. Jā. Tas ir sirds stāvoklis, saproti? Jā. Tas ir sirds stāvoklis, kas ir nodevies Dievam. Kas ir nodevies Dievam vairāk par visu, ja Dievs pirmajā vietā. Un es varu vienkārši uzdot sev šodien šo jautājumu, vai Dievs šodien ir man vienkārši pirmajā vietā. Vai es varu atbildēt šodien uz jautājumu, ja es esmu piepildīts ar Dievu garu, vai neesmu? Vai Dieva gars ir manī, vai es neesmu apbēdinājis Dievu svēto garu? Vai pasaule man ietekmē šodien, vai es skrienu pasaulē? Tie jautājumi, ko mēs varam uzdot Dievu priekšā. Debes Tēvs, es Tev pateicos Jēzus vārdā. Es Tev no sirds pateicos Dievs arī par kuldīgas draudz. Paldies Tev, debes Tēvs, par katru vienu no viņiem, par katru vienu, Dievs, brālu, māsu, Dievs. Paldies Tev par katru mazāko, Dievs, par katru zīdainī, Dievs, par katru bērniņu, par katru jaunieti, pusaudzes, Dievs, par visiem pieaugušajiem, Dievs, par katru vienu, Dievs, paldies Tev, Tēvs. Paldies Tev, Dievs, ka Tu cel savu draudzi un Elis vārtiem to nebūs uzvarēt, kungs. Un mēs gribam tā pietverties Tev, kungs, ka tiešām mēs būtu ciešā sadraudzībā ar Tev, kungs, ka Tavs gars būtu mūsos un ka mēs patiesi būtu no Tava gara vadīt, kungs, šajā dzīvē ikdienas, Dievs. Tēvs, es lūdzos, ka Tu dod mums šo atklāsumu, Dievs, varbūt vēl skaidrāk par to, ko nozīmē būt Jēzus Kristus mācekliem un ko tas nozīmē manā personīgajā dzīvē. Es Tev lūdzu, Dievs, svētais gars, ka to, kas ir teorētisks, vienkārši palīdz Dievs aizvest līdz sirdī. Dievs, mēs tik daudz varbūt lietas zinām teorētiski, bet tas garais ceļš līdz sirdī. Dievs, es Tev tiešām lūdzos, kungs, lai tas, ko mēs zinām teorētiski, Dievs, taptu miesi, lai tas taptu reāls mūsos, ka mēs patiesi varētu saukties par Taviem mācekļiem. Dievs, kad arī šajā pilsētā kuldīgā cilvēki varbūt pat neapzinātos, skatoties Dievs uz mums, skatoties uz draudz, ka viņam vienkārši tā arī liktos, ka jā, tie ir Jēzus Kristus sekotāji, ka viņu dzīve ir ļoti līdzīga Jēzum Kristum. Dievs, mēs lūdzam to Jēzus Kristus vārdā, ka mēs būtu līdzīgi Tev. Ka mēs būtu līdzīgi Tev, ka par mums varētu teikt tā, kā teica par tiem apustuļiem, kas bija apcietinājumā, ka arī viņi ir bijuši ar Jēzu. Dievs, es lūdzu, kungs, ka tās pēdas, Dievs, no mūsu attiecībām ar Tevīm būtu redzamas un jūtamas mūsu ikdienā, kungs, mūsu vārdos, darbos, mūsu attiecībās ģimenē, Dievs, attiecībās ar sievām, vīriem, ar bērniem, ka tās pēdas, mīlestības pēdas, attiecības pēdas būtu jūtamas arī darba vietā, Dievs, kur mēs izturētos pavisam savādāk nekā tas notiek pasaulē, Dievs. Ka tās pēdas būtu arī redzamas, Dievs, darījumos, naudas darījumos, Dievs, kad viņi teikt, jā, viņi ir savādāki. Dievs, es lūdzu, lai šīs pēdas ir jūtamas, Dievs, arī draudzes dzīvē, kalpošanās,
Dievs, ka ne savā spēkā mēs ejam un daram, bet Dievs, ka Tavā spēkā, Tava gara spēkā mēs daram galu visām miesas darbībām, un ka Tava gara spēkā mēs topam vadīti no spēka uz spēka, no spožuma uz spožumu, no godības uz godību, Dievs. Es Tev pateicos, Jēzus, ka Tu runā savā vārdā ļoti skaidru, nepārprotam, Dievs, par šo augsto cenu, Dievs, ko nozīmē sekot Tev, un kurš var būt pilnvērtīgs Tavs sekotājs, mans Dievs. Mēs lūdzam, Kungs, tiešām, ka nekas šajā dzīvē nav augstāks par Tevi. Mēs lūdzam, Dievs, ja šajā brīdī ir kaut kas cits uz mūsu sirds troņa, vai tie ir vecāki, vai tie ir bērni, vai tās ir lietas, vai vēl kaut kas Dievs, vai nevarētu lūdzu palīdzēt mums, ka mēs varam atbrīvot šo vietu vienīgi un tikai Tev, ka Tu būtu pirmajā vietā, Dievs. Kungs, es lūdzos Tev no sirds, es tiešām no sirds lūdzos, Dievs, ka mēs kā Dieva mājas, Kungs, visās vietās, Dievs, būtu Tavi mācekļi. Ka mēs sekotu Tev, Kungs, Jēzus, ka mēs dzīvotu, Dievs, saskaņā ar Tevi, saskaņā ar Taviem vārdiem, saskaņā, Dievs, ar Tavu gribu, Dievs, ka mēs pastāvētu Tavā vārdā, jo Tu teici, ja mēs paliksim Tavos vārdos, jūs patiesi būsiet mani mācekļi. Tad, nu, Kungs, palīdz mums tiešām stāvēt Tavā vārdā, palīdz mums iemīlēt šo grāmatu, šo bībeli, šīs lapas puses, Dievs, lasīt, regulāri lasīt, pārdomāt, ļaut Tev svētajam garam mums skaidrot, Dievs, šos burtus, Dievs. Kungs, ka Tu mums palīdzētu lūgties, svētīties. Kungs, Dievs, lai mēs nekļūtu par upuriem ienaidniekam, lai mēs nepaliktu vāji, Dievs, ka mēs nekristu kā Ananija un Safīra, ka mēs nekristu, Dievs, kā Ūce, ka mēs nekristu kā daudz, daudz citi debes Tēvs. Kungs, Jēzus, Kristus vārdā, es Tev tiešām lūdzos, Dievs. Svētī, Dievs, savu draudzi, arī šeit kuldīgā, Dievs, svētī arī brāļi, svētī vadītājs, Kungs, ka arī viņi, Dievs, ir brāļi, kas ir nošķirti priekš Tevis savās sirdīs, Kungs. Un es lūdzu, palīdz viņiem, Dievs, kalpot šajā vietā. Paldies Tev par katru vienu draudzes locekli, Dievs. Palīdz, Dievs, katram vienam nošķirties priekš Tevis un meklēt Tavu vai, kā tas pienākās. Dievs, lai mēs patiesi esam Tevu mācekļi ne tikai prātā vai zināšanās, bet ka mēs būtu Tevu mācekļi, Dievs, savā ikdienā. Palīdz man, Kungs. Palīdz man, Dievs, nonāvēt tiešām gara spēkā. Tās lietas, Dievs, kas vēl velkās man līdz, Dievs, kas ir bieži vien ir varbūt kā enkuri. Dievs, palīdz maniem brāļiem māsām arī šeit, Kungs, Jēzus Kristus vārdā. Dievs, palīdz, Kungs, svētais gars, es ticu, ka Tu gribi mūs atbrīvot, jo tā ir mūsu identitāte. Dievs, uz to Tu esi mūs aicinājis, Tu esi mūs radījis par tādiem, lai mēs būtu Tev sekotāji, Kungs. Un man ir grūti iedomāties, Dievs, būt kaut kas cits. Tad, nu, Kungs, nāc palīgā mums, Dievs, nāc palīgā mums, Dievs. Halleluja, Dievs, Jēzus Kristus vārdā. Jēzus Kristus vārdā. Halleluja. Es gribētu aicināt vienkārši nākt uz aizlūkšanu un Halleluja. Es ticu, ka Dievs grib palīdzēt, es ticu, ka Dievs grib atrēsīt, ka Dievs grib atbrīvot. Ka... Es saprotu, tad, kad Dievs tevi radīja, nevis vienkārši kā cilvēku, bet tad, kad viņam lapa tika izglābt tevi. Viņš sūtīja cilvēkus tavā ceļā, kas pasludināja evaņģēliju. Un visi tie procesi, kas notika garīgajā pasaulē, Dievs jau ielika tavā sirdī un manā, lai mēs veidojamies par viņa mācekļiem. Ja? Lai mēs kļūtu par viņa sekotājiem. Tik greizsirdīgs ir mūsu Dievs. Ja? Vainu 100% priekš viņa vainu. Ja? Tādas ir arī mūsu laulība attiecības. Vai tu mīli mani, vai tu mīli kādu citu, bet es nepieļaušu, ka tev būs divas sievietes. Dievs ir greizsirdīgs Dievs, arī viņš to saka, es gribu tevi, es gribu būt kopā ar tevi, es gribu staigāt ar tevi. Un ienaidnieks dara visu iespējamo, lai mēs tādu nebūtu, bet patiesībā tu tāds esi. Ja? Tu esi Jēzus māceklis, tu esi viņa sakotājs. Vienkārši varbūt tās ir kādas lietas, kas kavē tevi un kas traucē. Vienalga, lai kas arī nebūtu, es gribētu tevi iedrošināt, ka tu... Ka kaut kādi kompleksi vai vēl kurzemes kaut kāds gars tevi netur kopā, zini. Lauz kopā to kurzemes, to kautrīgumu vai kas tas ir, es nezinu.
Es neesmu kurzemies, tāpēc es nezinu, bet jūs ziniet, jā. Jā, un vienkārši speriet soli pretim Kristum, un vēlreiz nāciet pie viņu un sakiet, Dievs, es rītī gribu, es gribu būt tavs māceklis, es, jā, ja Dievs tevi ir uzrunājis, un nāc šeit priekšā, mēs lūksim. Tēvs, tu lūdzos Jēzus vārdā. Dievs, ka ne savā spēkā šeit kaut kas notiek, bet Dievs, ka tu pats apstiprini savu vārdu, kungs, tas ir tavs vārds. Tas ir tavs svētais vārds, Dievs, tu pats runā savu vārdu, Dievs, par šiem mācekļiem, Dievs, un tu redzēji, ka daudz sekoja tev, bet apgriezdamies, tu uzrunāji, Dievs, ka patiesas māceklis ir tikai tas, kas no visa tā atsakās un dod tev pirmo vietu savā dzīvē, kas ir gatavs paņemt šo krustu un sekot tev, Jēzu. Un es lūdzu, kungs, šajā brīdī, Dievs, kad tu, kungs, uzrunā cilvēks sirds, un Dievs, kas nāk šeit priekšā, lai lūgtu svētais gars, vai tu nevarētu lūgt šeit, šajā vietā palīdzēt un pieskarties un atbrīvot no tām lietām, kas kavē, kas traucē, šķīstī, tīrī, Dievs, šajā vietā. Tiešām mēs lūdzam svētais gars, ka tu darbojies šajā vietā savā brīnišķīgajā spēkā. Jēzus vārdā. Tie, kas jūt, kad jānāk priekšā, nāciet droši priekšā, mēs lūksim, un lai Dievs ir tas, kas dara.